savu pirmo dobīti, kur patiesībā viņa ir ļoti, ļoti sena. Jā, šeit mēs redzam lielie akmeņi, bet mēs viņu mazliet pārveidojām savām vajadzībām. Un šī ir tāda pirmā reprezentatīvā doba, kur iebraucot mūsu mājās, jā, tad var redzēt. Šodien mēs stādīsim hortenziju un mēs iestādīsim jasmīnu. Tas, ko es varu ieteikt uzreiz par augiem, par dekoratīviem augiem ir sevišķi, neskrienat uzreiz un nepērkat tirgos stādus un visu, jo tas maksā nenormālu naudu. Nenormāli dārgs tas pasākums ir. Un šajā dobē man praktiski ir jau iekrājušās lietas, kas ir no citiem dārziem. Pirms jūs ejat iegādāties jaunus stādus, aiziet sākumā pie kaimiņa, pie saviem draugiem, pie kāda, kam ir dārs. Un ko dārznieki dara? Viņi rok ārā, tad, kad ir jau rekur, piemēram, redzēt manas čīkstenes, ja? Viņas rekur būs jau drīz jāretina, varbūt iespējams jau nākamajā gadā. Un tad, kad kuram vajadzēs čīkstenes, varēs droši pie manis braukt. Un es vienkārši viņus atdalīšu un padalīšos. Un tad nav jābrauc uz tādu tirgu un jāpērk. Rozes gan es nopirku. Šeit man ir krumroze, kur es jau apgriezu. Jā, jāgriež tur, kur ir zaļais, līdz zaļai vietai arī virs pumpura. Šogad rozītēm bija traks gads, mums bija pat līdz -30 grādiem, bet neko, izskatās būs dzīvotāji. Tad šīs te čīkstenes man īstenībā, kā jau es teicu, kad padalīties ar kaimiņu, ar ģimeni, ar kādu radu, man nāk no tēta dārza. Un man viņas te ir diezgan padaudz. Man ir 1, 2, 3, 4, 6 stádi. Tad man vēl ir paslēpušās pagrabā dālijas. Dālijas man arī nāk no kaimiņienes. Un ar šīm dāliem es padalīšos arī ar mūsu omu. Viņa arī vajag dālijas. Šeit man vēl ir pasta zemi paslēpušās, kā viņas sauc? Kalas? Nē, kalas. Tad šis man tomēr tika iegādāts. Es viņu Lietuvā iegādājos, jo klimatis, jā, mežvītenis. Man viens tāds ir iestādīts. Viens man ir iestādīts tumši violetā krāsā, un šis man būs rozā. Uz puslātāk bija. Tāpēc es paņēmu. Tad man šeit arī aug vīteņroze. Jā, arī rekur apgriezām līdz pat zaļajai vietai. Balstiņš nolikts, lai jau aug. Man atveda peonijas man mamma no Anglijas. 5 stādus un izskatās, ka 4 būs dzīvotāji. Te reku palikuši tikai no pagājušā gada, es jau nogriezu mazi stādiņi. Un šitās ir teļķītes. Šīs jau te bija. Šīs jau ir senās. Var redzēt, ka viņas iet freestēlā ārpus dārza. Bet tā smuki man liekas, lai jau viņas aug kā viņām tīk. Nu lūk, visa mana doba sastāv no tik daudz puķēm, un es esmu tirgū bijusi vienu reizi. Nopirkusi tiešām 2-3 stādus. Un viss pārējais ir kaut kur kāds ir bijis tik labs un padalījies un atvedis un nav pažēlojis. Tāpēc iesaku, pirms ejiet pirkt, ejiet pastaigāties pa kaimiņu dārziem. Varbūt kādam nevajag, kāds met ārā, un jūs vienkārši paņemat pilnīgi labu augu stādu un iestādat savā dārzā. Un viņš turpina jūs priecēt. Labi, iesim tagad, es parādīšu, kur arī mūsu radinieks ir atdevis, tīrījis savu dārzu, viņš ir atdevis mums hortenziju un jasmīnu. Iesim viņu stādīt. Nu redz, viss jau tomēr tas nav tik vienkārši. Izdomājam, kur stādīt jasmīnu, bet mums ir problēma. Mums ir kaut kas cits jāzāģē ārā. Nu šoreiz tā nav liela sāpe, jo reku mums aug ļoti daudz oličus, kas paši sastādījušās.
izmēģējām rekur. Vairāk nav viena oliču un otru oliču. Bet kāpēc reku var redzēt, ka viņas aug mums šeit tā rindā, tam ir bijusi kaut kā doma. Ja, jo mums aiz manis, jūs redzat, liels lauks. Un ja vējš nāk no šīs puses, ja, tad nav nekā, tad ir baigais caurvējš, ja, un šie te augi, koki, viņi sargā. Tā kā mēs šos oliču kokus nevēlamies, ja, viņi arī ir novecojuši, viņi arī taisa tās atveses un taisa baigo mežu, mēs esam izdomājuši tā, ka, ja mēs kaut ko zāģējam ārā, mēs stādam vietā, ja. Mēs esam jau iestādījuši, reku tur, eglīti, ja, tieši pie celmiņa, kur bija oliču koks. Mums jau tur auga egli. Tagad šeit pa vidu mēs stādīsim jasmīnu. Kā jau es teicu, pirms jūs skrienat uz tirgu pirkt, aiziet ciemos pie kāda, kam ir dārs. Un varbūt, kad viņam viņu nevajag. Vai vienmēr vienkārši dārs ir tik liels, traki aizaudzis, ka viņam viņš jāmet ārā. Tad lūk arī mūsu situācijā, ja, mums jau šeit ir jau diezgan liels jasmīns. Puszem izjut ārā. Tur vēl nekas ganīt. Vēl ir. Raku varam redzēt, ka ir jau diezgan nopietna sakņu sistēma. Un vērsim vaļā. Sākumā izraksim bedri. Izraksim bedri pietiekam dziļu. Es arī domāju, būs tie paši 50-60 cm gan diametrā, gan dziļumā. Vajag drenāžu. Man šeit ir tavi. Man šeit ir no dažādiem būvmateriāliem sakasītiem akmentiņi drenāžai. Un šito Vito mums nevajag šeit. Mums Vito vajadzēja hortenzijai. Vito mēs nelējam klāt jasmīnam. Nu labi, taisīsim atkal bedri. Par kūtsmēsai, godīgi es nezinu, bet man liekas, ja jau viņas dzied, viņam vajag kaut kādu labumu arī. Mēģināsim. Ja neaugsta, zināsim, ka var pie vainas ir kūtsmēsa. Kaut gan, interesants fakts, kad es lasīju par jasmīniem, jasmīnas nevar stādīt tuvumā bumbieriem vai ābelei, jo viņiem tur nav, viņi nedraudzējās savā starpā. Bet man ir ābele, kurai ir 100 gadi, ja varbūt redzat, un blakus viņai, kā labākais draugs, ir jasmīns, un viņi jau draudzējās ļoti daudz gadus kopā. Tā kā nevar zināt. Skatīsimies, kā iedraudzēsies šis jasmīns. Viņš uzliesim ūdeni. Lai aug labi, iesim stādīt tagad hortenziju. Ejam! Nu, esam tikuši līdz hortenzijām. Šis arī man ir stāds
mūsu ģimenes. Jā. Redzam, re, kur ir viens pumpuriņš, otrs pumpuriņš, trešais un re, kur ir saknīte. Mēģināsim viņu tagad iemīcīt iekšā viņu jaunajā vietā. Un cerams, ka arī augus griezdamās. Kā pats saimnieks teica, ka viņam auguņas kā nezāles. Cerams, ka arī mums tā augs. Bet viena atšķirība, mēs neliksim šeit kūtsmēslus. Mēs pieliesim substrātu, ja? Pareizi saku. Ja es kļūdos, jūs man palabosiet. Bet, lai būtu skābāka vide, tāpat kā krūmmelenēm un rododendēm. Nu ko, aiziet, ķeramies! Kaut kas cits aug. Izrādās, ka kaut kas cits aug. Nu labi. Atstāsim vietiņu. Tā, pieliesim skābīti. Cik man tie ir 8 litri? Varētu būt. 10. 10. Vienu. Labi, bišķi. Nevar liekas, ka būs pamaz. 2 nē. Liekas, un kas tad te ir? Nekā jau te nav, ne? Veidojums. Man pirmo reizi jāstāda kaut kas tāds interesants. Ja jums ir padomi citreiz, kā šito labāk iestādīt, droši padodot man ziņu. Mūžu dzīvo, mūžu mācies, ja? Kā es saku, nu, ja manu kopšana iztur augs 1., 2., 3. gadā, tad ir welcome to the family. Jo es noteikti neesmu no tām smalkajiem dārzniekiem, kas baigi pārzina visu un smalkās detaļās. Bet es labprāt mācos, ko šito esam iestādījuši. Skatīsimies pēc tam, kā augs. Uztaisīšu jums arī dārza tūri vasarā. Kā tad mums te viss ir uziedējis un dod ražu. Tiekamies vēlāk. Paldies jums! Ja jums patīk šis video, bija liederīgs, spiežat like un subscribe. Un tiekamies pēc tam jau drīz atkal.